Kamēr autovadītāji vēl steidz nomainīt ziemas riepas, autoceļu uzturētāji jau paguvuši veikt pirmos ziemas ceļu uzturēšanas darbus. Līdz ar pirmajām sniega pārslām jābūt gataviem uzsākt pilnvērtīgu brauktuvju tīrīšanu un kaisīšanu reģionā 2210 km kopgarumā, uzskata Alūksnes ceļu rajona atbildīgās amatpersonas. Lai arī īsta ziema vēl nav sākusies, šajā ceļu posmā kaisīšanas tehnika tikusi nodarbināta jau vairākas reizes. Šajā laikā kad ir temperatūra ir ap nuli un vēl nav iestājusies īsti ziema, ļoti bīstami ir braukt pār tiltiem, estakādēm, iebraucot arī meža masīvos, tur var būt slidens. Alūksnes un Madonas puse allaž bijusi sniegiem bagāta, tāpēc jau laicīgi sagādātas 4,5 tonnas sāls un 39 vienības smagās tehnikas ir gatavas cīņai ar ziemas apstākļiem Alūksnes, Gulbenes un Madonas ceļu rajonos. Valsts autoceļu uzturētājs uzsver, ka par ceļu kvalitāti ziemā šajos posmos autobraucējiem nebūs jāraizējas. Ļoti liela atbildība gulstas uz ziemas dienesta dežurantiem. Viņi ir pilnvaroti pieņemt lēmumu, uzsākt darbus, kaisīšanu, tīrīšanu, un viņi strādā nepārtrauktā režīmā. Paši darbu veicēji īpaši gandarīti par šovasar rekonstruēto ceļa posmu 25 km garumā no Barkavas līdz Degumniekiem, kas atrodas vistālāk no Madonas novada centra. Viņš ir ganīts kā asfaltēts ceļš, bet nu, tas īstenībā nav tā. Viņš tāds izskatās, bet viņš ir taisīts ar divkāršo virsmas apstrādi. Tas nozīmē to, ka viņš ir ar divām kārtām šķembām taisīts, kas savā starpā tiek sastiprināts vai salīmēts ar bitumen emulsiju. Jaunais ceļaklājums ļaus daudz efektīvāk uzturēt brauktuvi gan ziemā, gan vasarā. Vairāk nav viņš jāplanē un jāgreiderē dotā brīdī, un, jo, ka planējot un greiderējot, ir kāds moments, nu, ka nogreiderē viņš it kā ir labs, bet nu, nevar viņu visu laiku greiderēt, ir noteikti standarti un prasības, cik lielā periodā drīkst to darīt. Un tad tas viens periodiņš var būt, ja īpaši vasarā sausā laikā, ir diezgan nepatīkams. Ja. Brauc ar mašīnām, liekas bedres, lietotāji neapmierinātas un tā, bet mēs būtībā tajā laikā pat pēc noteikumiem nedrīkstam greiderēt, jo jāgreider arī, kad mēs kaut kāds nopietnis tāds mitrums ir, nu, vārds sakot, ne pārāk slaps, ne pārāk sauss. Ik viens atjaunotas ceļa posms lauku ļaudīm ir zelta vērtē, to novērtē ne tikai braucēji. Ļoti labi ir velosipēdistam, nojotājam un visiem vispār, nu, teiksim, kā bija agrāk, ja salīdzinu. Ļoti forši ir. Nu, tas nav mans iedoklis, viens man, nu, cilvēks visus, kurus pazīst. Ja, tad, kā tieši jūtat tās atšķirības? Nu, atšķirības, kad tad bija grundseža, ja, tad kā tikko lieti, kā kas tā baigās bedres, nestabilu braukšanu, iz tā tālāk. Bet tagad, un šitāds vajadzētu visus Latvijas ceļus uztaisīt, kur ir grundseļi, nu, kur viņi baigi kapitāli. Atšķirībā no ceļu būvētājiem autoceļu uzturētāji par finansējumu nesūdzas. Līdzekļu pieticis gan kaisāmā materiāla iegādei, gan autoparka nodrošināšanai. Savukārt jaunā ceļa posma izbūve valstī izmaksājusi 620 000 latu.